Kino raidījums Stopkadrs. Radio Capital FM un telekanālā Prosim. Vislabākās filmas, vislabākie viesi, aktieri, režisori, eksperti un aktualitātes. Kino raidījumā Stopkadrs. Rīts vai vakars un nemainīga vērtība. Kino raidījums Stopkadrs. Capital FM ēterā šobrīd Ilze Kļāviņa. Diana Saule. Un pēc kāda brītiņa mūs pievienosies šis pats īpašais viesis, kurš šobrīd arī, nu kā, nemainīga vērtība mūsu raidījumā. Protams, vērtība ir mainīga, jo katru reizi šis īpašais viesis ir īpaši ar savu harizmu, ar savu šo toni, kuru nosaka arī raidījumā. Un šajā nedēļā būs, gribas jau ieintriģēt un painformēt iepriekš, ka ļoti saulaini. Ļoti saulaini, ļoti skaisti un gaiši. Eksperts studijā! Nav svarīgi, no kurienes tu nāc, bet uz kurienes tu ej. Čau, mani sauc Liena Šomasa. Šodien es viesošos raidījumā Stopkadrs. Klausamies Jā, klausāmies Radio Capital FM. Tas ir tas, ko Liena Šomasa vēl gribēja mums pateikt. Liena, sveiciens! Jā, labrīt visiem Capital FM radio klausītājiem. Labrīt pašās saulainās meitenes un, protams, operators, kas mums te blakus stāv. Jā, jā rīt tas atvies ļoti jaudri un ienākot šajā studijā uzreiz parādījās smaids, lai gan nenormāli grūti piecelties. Sorry! Bet jā, tā kā es zināju to, ka šeit būs ļoti pozitīva atmosfēra, tad es piecēlos un arī tomēr ierados, vai es vienmēr turu savu vārdu, jā. Mēs par to priecājamies. Nu, ko, Liena, tad arī noteikti jājautā tev, kā tev vispār šobrīd klājas, ar ko nodarbojies, jā. Kā arī tava ikdiena? Klājas ļoti īstenībā, ļoti labi, klājasot labi, audzinu savu mazo pēciņu, savu Gabrielu, un plus mīnus arī darbojos savā sfērā, kas man tuvāk sirdītāji, protams, tā radošā dzīve, tikko ierakstījām jauno singlu, kas saucās mazliet, un īstenībā aizvakara ļoti eksperimentum notiktās pasākums, kad atnāca man draugu ciemos Andžejs Grauds un Mareks pie manis un bija paņēmis ģitāru līdz, un tā arī ļoti skaista dziesma tajā vakarā, un līdz ar to var būt arī, nu, varbūt negluži nākošanai, bet aiznākošanai varbūt arī gadīt nākošo dziesmu. Tā kā vislēnām notiekās un gatavojos arī videoklipu filmēšanai vasarā jūlija mēnesī, jo man gribās imužināt šajā videoklipā un jaunajā dziesmā tieši to skaisto, kas mums ir Latvijā, tā ir tā daba. Savā pieteikumā, jā, paldies tam, savā pieteikumā tikko, kur dzirdējām, tu teici to, ka nav svarīgi, no kurienes tu nāc, bet gan uz kurieni tu ej. Jā, kāpēc tāds pieteikums? Tas man tāds moto, kas nāk man šķiet līdzi jau no 8. klases. No Valmieras vēsturītiskos, kad tur mācījos, bez piedalījos konkursā viesturietis un viesturieti. Un bija tajā laikā jādomā moto, un tieši šķirstot šīs moto grāmatīnas, kas ir tā kā, ja, es atveru tieši, es atšķiro taļā to labi, bet tas ir mans moto, jo es nāku no, tiešām no laukiem, un man šķiet nav svarīgi, no kurienes cilvēks nāk, no kādas vides vai no kādas ģimenes, bet galvenais, uz kuriem viņš iet, jo dzīvē ir svarīgam jābūt šim mērķim, uz kurien tiekties, nevis sēdēt uz vietas. Jā, lai gan pakārtot šim moto ir arī daudz citu tādi klupieni un kritieni, bet šķiet, ka tos vajadzētu tā kā pabidīt malā un vienkārši cieties to otru daļu, uz kurien tu ej. Lieliski. Mēs tieši arī vēlamies par to parunāt šajā sakarā, tad par filmām. Mm-hmm. Ņemam vērā to, ka ir ļoti daudz labu filmu. Un ir tomēr svarīgi izvēlēties tas, lai netērēt savu laiku, ņemot vairāk, mēs zinām, kur mēs ejam, un papildināt savu dzīvi ikdien ar to, kas visvairāk patīk. Kā ir ar šo sferu? Vai tev sanāk? Vai tev sanāk veltīt laiku un uzmanību un atrast tādas sev tīkamas labas filmas? Jā, nu runājot par filmām, man šķiet, tā ir tāda, ļoti tāda lieta, kas ir jāizkopja. Lai gan, ir tā, man viņas atdalās, man uzskats tā, ka viņas atdalās periodos. Bērnībā tu skaties šīs multenes, tās multifikācijas filmas, un tad pusauču gados tu skaties to aktuālo, kas varbūt ir tajā periodā, kad tu esi jaunietis. Un tad atkal aiziet tā kā tā sadaļa, kad tev pāri kaut kāda 40, tad skaties tādas nopietnākas jau kur kāda apakšā, jau tāda padziļināta jau šī doma. Un es kaut kā pirms bērna dzimšanas ļoti regulāri apmeklēju kinoteātrus, līdz ar to, ka piedzimens bērniņš, tas laiks varbūt nebija tik īpaši plašs un iespējas iet tad un tad un tikos. Jā, pēdējā laikā ļoti maz apmeklēju kinoteātrus, bet tāpēc ir 21. gadsimts un iespējams arī mājās skatīties visādas dažādas filmas. Vai bet, tu to dari vai leju pielādē filmas un skaties mājās? Ir tā, ka es pati to nedaru, jo es neatzīstu tādas lietas, bet, jā, bet man
draugi parasti to izdara. Tagad aiziet ciemos pie draugiem. Tikko nesen es biju pie viena arī kolēģa drauga. Mēs skatījāmies kaut kādu komēdiju, neatceros, kā viņu sauca, bet tad mēs iedomājāmies 12. Naktī, nu vēl vienu mazo filmiņu. Viņš saka, jā, man dulās Paulīnas dēļ filmu. Lādieši, lieliski, noskatījāmies ideāli 45 minūtes. Super un garstāvoklis ir pilnīgi tā uzlabojies vakarā, kad jā. Aizrunājos pie tad. Nē, visur kārtībā. Lūk, mums arī jau Twitterī raksta Deivija. Rīts ir iesācies jaukiņa, sveicienu visiem un sveicienu arī tev, Lienīte. Jā, paldies, jā. Viņai arī noteikti no mans bučis, jā. Jā, pozitīvi. Nu? Kino raidījums Stopkadrs. Tā, un šajā raidījumā mums viesos ir lieliskā Lienas Šomasa. Jā, paldies. Sāksim runāt ātrāk un daudz, jo tikko arī Liena pati minēja to, ka viņai ļoti, ļoti patīk runāt, un mēs arī aizkadrā jau čalojām par filmām, jau nesagadījām ēteru, un jau izdelzējām zāģus no 1-6. Jā, 1-6, jā, un arī iespēja, kad man bija iespēja pabūt arī pašai filmēt, šajā filmēšanas laukumā. Jā, varbūt sāksim atspersimies no šīs domas par to, ka rūgtajā vīnā tu biji filmējusies, un no ilgāku laiku posmu tad redzēji arī, kā notiek aizkulošu dzīvi tīri. Jā, filmēšanas laukumā. Jā, man jāsaka liela paldies tiem cilvēkiem, kas manī deva šo iespēju, kā saksofonu meitenē, Ilas muzikantē Laurē, piedalīties šajā filmā. Un visiem zināmais režisors Rolands Kalniņš, kas ir Cepli, nu Cepli tā kā būtu visiem jāzina, vai ne? Lai gan daudz jaunieši nezina, kas vispār tāds ir, ja? Bet, nu jā, rūgtais vīns, un tā bija tāda iespēja man filmēties kopā ar tādiem diezgan Latvijā prestižiem māksliniekiem, kā Rezija Kalniņa, nu aktieriem, atvainojos, Rezija Kalniņa, Laizāns un ar vārdiem mani ir mazliet problēma, ne tikai latviešu cilvēkiem, bet arī ārzemju aktieriem. Es varu noraksturot viņus vizuālā, kā viņi izskatās tagad, ja? Un tad cilvēki saka, jā, tā taču ir Julija Roberta, ja? Vai Sandra Bullockam, bet, nu jā, bet tas bija tāds ļoti labs, laba pieredze, un tajā pašā laikā ļoti, ļoti labi tādam. Kas tev patika visvairāk vai nepatika? Nu, tā kā es cenšos dzīvot pozitīvi, es vairāk to nepatika, tā kā, nu, nerunāšu, to patika, jā. Bet tā jau arī laba patika tas, kad tas bija septembris, jā, mums bija jānomaina epizodes, un septembra mēnesī, tas bija 15. datums, man pie operas bija jālākā po operas strūklaku, un bija nenormāla augsts, jā, bija nenormāla augsts. Tā ir tāda laba pieredze, kad tevi nogalēja ar angīnu pēc tam. Pieredze tāda, kad par visu ir jāmaksā. Par visu ir jāmaksā, tieši tā, un visi galvā līdz ar to. Acīm redzot, nu, tur arī jābūt gatavām psiholoģiski. Tas ir ļoti garas stundas, un tas tiešām ir. Es abrīnoju modeļu darbu un kino aktieru darbu tiešām, jo tas ir nenormālās stundas. Tu nevar tā vienkārši čilautiņā aiziet tur kaut ko paspēlēt. Bet vai gribētu būt par aktrisi kā tādu, lai tā būtu? Jā, tas sapnis man nāk īstenībā līdz jau no vidusskolas laikiem, bet tajā gadā, kad sāc uz Rīgu, aktieros nepieņēma. Un es aizgāju Latvijas kultūras koledžu, kuras izmācījos mūzikas menedžmentu, bet nenožēloju ne sekundi. Redz, cik nejauši pēdējās. Jā, nejauši, bet neesmu pamatus šo domu, ka tā kā mans mazmeņš bēniņš, līdz ar domam visi pavirzījies mazliet tā kā uz priekšu, bet neesmu pamatus domu braukt uz Lielbritāniju uz vienu ļoti labu skolu, apgūt arī dažas lietas, kas manī pilnveidojas. Tā kā no tās idejas arī neesmu tā kā atkāpusies, jā. Lieliski, bet tad man ir jautājums, vai šajā visā lielajā skaistajā mākslā tev interesē tikai aktieru meistarība vai arī tomēr operatoru darbs, redzi, kā mums šeit viss arī tiek filmēts ar visādiem rakursiem, scenārijs, režija, tas viss arī ir tāds ļoti saviļņojošs, radošs process. Kurā tieši nišā tu redzi sevi vislabāk? Tieši aktieris? Runājot par režiju, tā, ka cik man bijuši, tikko man bija nesen 7. Gadā kopā koprojekts ar Raimundu Paulu un Jānu Moiseju, ir tā, ka savus koncerts, kad es taisu, līdz šim neviens īsti režisors nav tur iejaucies, vienmēr es pati bāzēju šo scenāriju dziesmu secību, un tas varbūt man ir nācis, protams, kurs es kļūdījusies un apzinos savus kļūdus, bet līdz ar to tā pieredzīte, un man ļoti, ļoti gribētos viņu tā kā pilnveidot, bet es jūtu to, ka ārpus Latvijas es viņu varētu pilnveidot maksimāli. Tā kā vismaz priekšā ir. Kas man konkrēti no operatora darbu, es ļoti cienu katru cilvēku, kas piedalās manā kopā manos projektos, vienalga, vai tas ir apkopē, vai tas ir operators, skaņu tehniskais cilvēks, vienalga, es cienu ļoti viņus, bet pa operatoru došiem, kad es nevarētu iet, tāpēc, ka tā ir nenormālākā pacietība. Un fiziski grūts darbs. Jā, fiziski grūts darbs. Kino raidījums Stopkadrs.
Šobrīd tad jūtos tā diezgan pagodināta, jo pirmkārt, man pašai necieši zināt, kādas tad ir Lienas mīļākās filmas un aktieru režisori, un otrām kārtām es degu nepacietībā sakarā ar to, ka Liena tik ļoti ir sagatavojusies, ka viņa cītīgi visu pierakstījās lapiņas un skatījās. Un, mēs to piefilmēsim un noteikti parādīsim mūsu raidījumu televīzijas versijā. Šī tik tādu rūpīgu. Un ziniet, nē, tas nav speciāli, tāpēc, kas nāc bija. Nu, tā bija jums, tāpēc, ka man šķiet, ka vienmēr man vajag visu pierakstīt, jo tik pat tā, cik iet, tik pat ātri man galvas iziet, vai ne? jo tas kā es strādītājs par cilvēku nopietni. Jā, jo īstenībā liekas, ka informāciju arī nevajadzētu tā kā uzturēt, vai ne, galvā. Bet runājot par filmām, jā, nu, tā kā es pirms tam atkal uzsvēršu to, kad īsti šos aktierus un tāpēc es vērojā internetu un zvēršu čeku, lai pareizi nosaukums. Filmas man ir dažādas, es saku pēc garstāvokļa. Tā kā es esmu garstāvokļa cilvēks, līdz ar to arī es filmas izvēlos pēc garstāvokļa. Man ļoti patīk iet uz kinoteātriem, ne pēdējā rindā sēdēt, jā, bet tā pa vidu. Un baudīt to, bet, protams, vislabāk ir baudīt kino tieši varbūt mājās, jo tad brīvāk atmosfēra, tad tu vari celt kājas, ja nav augstu, tad vēlies un ēst, ko tu vēlies un kad tu vēlies un cikos tie stulot un iesaik pauzi, ja? Bet man šķiet, tā ir tāda ideja, kas man galvā stāv un es ļoti ceru kādreiz, ka viņa arī realizēsies. Es brīvdabas kino. Es zinu, ka tāds Latvijā notika kādu laiku apkārt, kad mēģināju šo projektu arī kā realizēt, bet viņš īsti neaizgāja, protams. Nu, jā, šajos laikos ļoti daudz jāinvestē reklāmā, lai arī viņi atgūtu laikam atzīmredzot, bet tas būtu tā ļoti forši, ja varētu uztaisīt tādu festivālu. Jā, dzirdi, jā. Tādu festivālu. Gaļ jau, viss kārtībā. Dijāna arī vēlies tādu uztaisīt, jā. Tad nu, mēs visu vēlamies. Un paldies par ideju, es domāju, ka... Droši, es man patīk. Bet mēs ideju neņemam, mums ir patīk. Es droši, es pat ļauju, droši, jā. Pareizi, jo tā ir pareizā dzīves formula dot. Tieši tā, jā, un es arī tādu mērķi dzīvoju. Bet runājot par mūzikām, jā, man par mūzikām, arī par mūziku un arī par filmām, tāda vistuvākā pēdējos gadus man šī sirds mūzika August Rush, kas ir režisors Kristens Sheridans, jā, un jā, galvenā. Diana jau māja grib iestarpināties. Jā, gribu iestarpināties ar to, ka tiešām lieliska filma mums bija arī par to tā tad runā ar mūsu raidījumu viesi Denisu Paškeviču. Nu, nav piebilst, ko, nu, tā ir skaista, burvīga inovēta. Un tiem, kuriem tuvi, no, ļoti tuvi ir tieši mūzika un ritmu tā kā emocija, kas ir valda šajā mūzika soundtrackā. Tas ir tiešām ļoti labs. Un tā ir tad filma, kas iedisēk nonstopā. Un man liels prieks, ka Linda arī realizē savu pēdējo tūru pa Latviju. Tieši ļoti daudz paņems no šīs filmas, gan ģitāras spēle, gan harizma, viss. Tā kā ļoti labi, ka tas notiekās un Linda pateicās ar priekšu. Un jā, tā notiekās tajām idejām. Tā kā tie cilvēki varbūt, kas par šo filmu neko nezinā, līdz ar to viņi ar Lindas mūziku un ar Lindas priekšnosumiem arī izbaudīja to. Jā, tad vēl man, protams, rakstīt Zaļā jūda. Jo tā ir arī viena no filmām, kas ir ļoti smaga, kas ik pa laikam daži televīzijas kanāli viņu ik pa laikam joprojām var parādīt, tas ir ļoti labi. Smaga emocionāli, bet pamācoša filma, jā. Ar, protams, Tomu Henku, kas tagad skatos arī tieši topā, šķiet pirmajā vietā ierindojies kā labākais pēdējo 20 gadu laika aktieris. Jā, Toms Henks un lielais MK Dankans, jā, kas ir ļoti labi aktieris. Runājot par aktieriem, protams, tā ir Julija Roberts, Sandra Bullocka. Kāpēc? Ar to, kad varbūt viņas ir... Man kā sievietē, man, protams, labāk patīk vīrieši, bet man reti, ka patīk sievietes, tā kā, baigi detalizēt, man jāizskata kā aktieris, kā dziedātājs, kā mākslinieks. Piemēram, Latvijā, runājot par teātri, varbūt tāds pateikšu, ka no teātra man mīļākā Rēzija Kalniņa. Viņai piemitā harizma ļoti svarīga. Jā, nu mēs ar Ilzi jau sen arī plānojam to, ka mēs ļoti vēlamies, lai beidzot pienāk tas brīdis, kad arī Rēzi Kalnī bija mums atnāks. Noteikti. Arī, jā. Es tev piekrītu no pašmāju aktrisēm, nu, tā. Prīma. Jā, lai gan runājot tā aktieru rindās, noteikti, nu, tas ir normāli savu konkurenci un varbūt tā mazā skaudībiņa. Reti, kurš saka, jā, kad reizi varbūt tā un šitā, bet tā kā es neiespaidojos no apkārtējo teiktājas. Bet kas ir kriterija, kas jūs uzrunā? Kas ir aktrisē, sievietē? Tu minēji, ka tas ir īpaši svarīgi tomēr izvērtēt. Tad ko tu vērtē? Sajūtas vai principus, pēc kuriem koncertī novērtē? Tā būt tā harizma, ja to varētu kopumā teikt, harizma. Tā kā man tikko pašai bija iespēja paspēlēt teātri pusgadu, Latvijas Leļa teātri izrādē neaizties man, kas ir ļoti, ļoti smagi izrāde arī bija. Un man bija tā iespēja tā kā paskatīties uz tiem aktieriem tā kā no malas un vēl pašai tajā vidē pabūt līdz ar to. Tā ir, man liekas, ka tas dabiskums, tā necentība, jo trakākais, kā man režisors arī teica, trakākais es, ka cilvēki cenšas tēlot. Kādā. Nevajag censies, vajag darīt. Jā. Kinoraidījums Stopkadrs. Stopkadrs. Nu, lūk, pirms lieliskās kompozīcijas Till on the End of Time mēs, jā, ar lielu jau piegājienu sākām uzskaidīt visus režisorus, aktierus, analīzi, tad
turpinām. Jā, nu, jā, tā mēs varētu izmantot ļoti ilgi diskutēt, bet tā kā šis laiks ēter mums tiek, cik viņš mums ir, tik arī ir. Bet runājot, jā, par tiem turpinājumu, ļoti arī viena no labām filmām, kas man patīk, pa laikam, ik pa kādām pusgadā noskatīties atkal ir Bridžits Džons dienas grāmata. Tā ir arī viena no vistītākām filmām, un tas ir tāds labs pierādījums tam, ka meitenē nav jābūt ar konkrētu izmēru krūtīm vai botoksu sejā ielaist, jā, jālodzum. Jā, bet kādai tad ir jābūt meitenei? Viņai jābūt tādai, kādu katru meiteni vēlās būt, jā, nevarbūt nevarēs izniecos, bet viņa, jā. Jā, tātad, tātad Liena, kāda meitene vēlies un varbūt esi tu? Jā, jā, nu kāda esmu es, jā. Mm. Es esmu meitene ar savā būtībā tādu vieglas smagnēju raksturu, ļoti dzīvespriecīga, mērtiecīga, neatlaidīga, bagāta ar enerģiju, devīga. Es ļoti daudz dodu gan cilvēkiem uz ielas, man ir ļoti tāda laba lieta. Un tagad arī šī vasara man paies bērnu nometnēs, bērniem īpašām vajadzībām brauksim uz savus centriem, jo es uzskatu, tā ir tāda lieta, kas nāk apakai. Jo arī izmaļ ļoti labi tāda viena no idejām ir tā, ka es varētu arī šiem bērniem parunāties, arī pastāstīt par jūsu raidījumu. Un man tikko ienāca tāda doma galvā, tas būtu baigi labi īstenībā, jo gan jau, kad arī viņiem tur rādījās stācijas, noteikti iespējams noglausīties. Un tā. Jā, un tā ir Bridžits Džons dienas grāmata. Un arī mūsu latviešu pašu filmas Māja un pājika palaikam arī ienāk manā repertuārā. Kādēļ? Kādēļ? Sliktais un labais tēls. Kā ir ar tiem sliktajiem tēliem? Es jau šobrīd pilnīgi droši varu pateikt to, ka tu, Liene, esi cilvēks, kurš arī tic labajam, kurš zina, ka labais gaišais vienmēr uzvarēs un ir, jā. Tad, lūk, Māja un pāja, teiksim, ko šī filma tev ir iemācījis? Kāda atziņa no tās? Atziņa ir tāda, ka cilvēkam ir vairāk, varbūt, jāuzticās sev un saviem spēkiem, nekā varbūt apkārtējiem, varbūt pat smagnēji to teikt radiniekiem, draugiem. Tas varbūt ir tas, tā neatlaidība, tas cilvēku harmonija, balans, respektīvi tas, ka cilvēkam jābūt vienmēr harmonijā sev, ka viņš nedrīkst tur vajag izpausties, tādā domāts bija domāts. Kinoraidījums Stopkadrs. Stopkadrs. Jā, nu grūti man šajā rītā un vakarā nomierināt divas man pretīm sēdošas meitenes, Ilze Kļāviņa un Liena Šomasa. Labrīt, labrīt, labrīt. Un labdienu, labvakaru, un nevajag nomierināt. Lienai tik labi sanāk čelot gan kadrā, gan aizkadrā, un pēdējais viņas tāds dabiskais intereses jautājums, tas mazliet sašaties, kas par žurnālu? Nu jā, kas ir žurnālu, kāpēc tas Kaspars Lindis manī visu laiku skatās? Un vairāki, bet... vairāki, jā, es nevaru saprast, tas meitenes stāstiet pirmo reizi, ko tādu redz. Nu, lūk, jā, Latvijā ir iznācis jauns žurnāls intervija, un te, protams, sasauc arī ar to, ka arī katra reize kinoraidījumā Stopkadrs ir tā īpašā īstā intervija ar to tieši raides pieskaņu un piegaršu. Pamatēma šim žurnālam, tas ir iedvesmojušas intervijas, nu kā jau mums, jā, bet nu tās ir gan par interviju. Ar cilvēkiem, kas savu dzīvi iedvesmo, aizrauva vai vienkārši liek paraudzīties uz pasauli citādāk. Jā, arī mēs katra reize šeit vērot mirkli kinoraidījumā Stopkadrs mēģinam uz pasauli paskatīties citādāk. Un nav liels brīnums šajā sakarā par to, ka esam kļuvuši labi draugi, tāpēc arī mums uz galda TV versijā būs redzami vairāki žurnāli, un tas ir ne tikai tas, ko mēs paši šķirstām, lasām, baudām, bet arī piedāvājam jums. Jāmin to, ka žurnāls ir tikko iznācis. Otrais mēnesis tikai. Otrais mēnesis, bet interesanti, ka iznāk tikai reizi divos mēnešos, ka laba nevajag daudz. Tad pirmais, šis ir pirmais numurs. Šis ir otrais numurs. Otrais numurs, un trešais būs gaidāms 30. jūnijā. Tā kā vēl līdz 30. jūnijam noteikti var žurnālu interviju. Jebkurā Kievskā, jebkur. Jā, Narvesenā pluspunktā noteikti meklējam ar Kaspara Zliģas feju. Noteikti vairāk informācijas jūs droši arī visas intervijas elektroniskā veidā ir iespējams izlasīt, un tas ir mājaslapā www.žurnālsinterviju.lv. Sapņu kinokluba nedēļas filma. Bet laikam jau arī jāpavirzās tieši pie nedēļas filmas. Tā ir mūsu centrālā tematika, esam izrunājuši par gaumi un visu to, ko mēs vērtējam filmās. Tad vai šo nedēļas filmu tev ir izdevies noskatīties? Jā, teikšu godīgi,
neesmu redzējis, tas varētu būt smelošs, es nemāku melot. Bet es zinu, arī no manas puses provokatīvs jautājums, vai esi redzējis, zinot, ka tu neesi. Bet es zinu, ka es viņu redzēšu nākošu trešdien, sapņos un kokteļos. Lieliski, pati labākā. Droši noteikti es aiziešu, ja kāds vēlās kopā ar mani, manu sabiedrību noskatīties, droši welcome, tas sapņu un kokteļi. Tā kā mēs varam kopā arī noskatīties. 11. datums, 11. jūnijas, kā 13. Paldies dien. 13. trešdiena, jā, trešdienas vakars, sakojot. Piedodiet, vakarā dodamies uz sapņiem, skatām filmu, bet par ko ir filma, to gan mēs ar Dienu mazliet pastāstīsim. Tad Little Miss Sunshine, kā jau vairāk kārt izskanējis mūsu ēterā studijā, kā mazais saustariņš, var tulkot arī katrs pats sev individuāli, 2006. gada filma, kurā ir apspēlēts vai runāts par skaistumu, par sacensības garu, par dzīvi kā tādu, un, protams, tas viss iznes savu humoru un drāmu. Jā, tieši tā, un tā tad režisori šai filmā ir divi, Jonathans Daytons, Valerija Faris un A Little Miss Sunshine. Te, protams, mēs paralēli varam vilkt ar to, ka arī mūsu raidījumā vienmēr viss ir saulaini. Un šajā īpaši piedodien arī izrāvu telenobutes, es zinu. Arī mūsu raidījumā ir Little Miss Sunshine. Paldies, meitenes. Mēs jau paši kā Sunshine esiet, tāpēc arī jums nāk šādi cilvēki. Nav svarīgi matu krāsu. Svarīgi tas, ka izmēr ļoti svarīgs cilvēku acis. Īpaši sievietē nenormāli svarīgs cilvēku acis. Ja tagad skonektējos cilvēkiem, pirmais, ko skatos tieši ir acis, ja ir acis pozitīvas, tad arī cilvēks pozitīvs, un tāpēc arī jums vajadzēja šim raidījumam. Kino raidījums Stopkadrs. Stopkadrs. Nu, protams, esam jau finiša taisnieki, ja no raidījums Stopkadrs stoja savā izskaņā. Mūsu šī raidījuma viešņa dziedātāja un lieliska. Es pat nezinu, meitene vai sieviete, kā tu gribētu labāk? Nu, zini, man liekas, ka tomēr laikam tā sieviete, bērns ir tā kā, jau tā kā... Varbūt varētu dalīt teikt meitenam māmiņam? Jā, arī tā var. Es esmu ļoti atvērta arī, ja man nosauc, piemēram, pa Lauru vai pa Liem Kendi, jo tas pēdējā laikā tas pēdējo 6 gads, kad man es eju pie man saka, čel Liem Kendi, jā. Un Lienai arī otrādi šā tad arī bijis, jā. Tas, man, es atsaucos visam. Galvas, ka cilvēki jūs mīl. Un šobrīd es arī gribu jautāt to, ko mēs runājam aizskatām. Man tas likās mega, uber, puper svarīgi. Es par tādu infantīlu pieteikumu, bet tiešām man ļoti gribas, lai tu to pasaki skaļi. Tad, ja mēs tevi vairāk zinām, varbūt tas ir mans tā kā priešas veidojies, ja? Bet ja mēs vairāk tevi zinām, ka šlāgi ir mūzikas pasaules iekarotāju, noteikti, nu jā, nekautrējies, es domāju, ka noteikti tā ir, ka tu esi iegūsi jau konkrēta diapazona klauditorijas uzticību mīlestību, un šobrīd tad es tevi arī jautāju, vai tā ir tava vieta. Un tu aizskatrā minēji, ka ir vēl kas, kas tev patīk, un tad varbūt tu vēl šobrīd pateikt. Tas, kas man līdz šim manā dzīvē ienāca, runāja tieši par mūziku. Tas viss kaut kā acīm redzot tur augšā, kāds ir salīdzis to celiņu, un līdz ar to man cilvēki dāvuši iespēju, un es esmu viņam kopā strādājusi un izpildījusi. Bet tagad mums lēnām top tāds interesants projekts, kas ir negluži krāsi savādāk, bet Liena pilnīgi savādāk amplua, un tas ir, to es nevaru atklāt. Mēs kas būs pārsteigums, jā, septembrī. Septembrī tas būs tāds mega pārsteigums, tāpēc, kad man gribās slēgt sev pilnveidot un kaut ko darīt, man bija periods, kad es biju šī tā kā, tas ir normāli, ka mākslinieks iztukšojās, un viņam kāds tas top kadrs sanāk, jā, kā kino arī, un līdz ar to, jā, tas tā realizācija, un arī Afganistāna, man ir daļa ļoti liela punkta, ka mēs bijām tik Afganistānā puišiem pavadošo grupu, un mēs izpildījām tādas roka dziesmas, rock pop, tāds ACDC un I Love Rock'n'Roll un Tina Turner, un es sapratu to, ka tas ir tas, kas varbūt man patīk, jā, tas ir... Nu, tā, ko es varu tā ļoti tā kā, bet arī šlāgera mūzika nav nevainas, un tā ir tā dejošākā mūzika, un tā ir ļoti interesanta, un īstenā, jebkurš gabals, ko tu ziedi, savā būtībā ir šlāgers, jo kas tad ir šlāgers? Šlāgers ir ļoti lipīga melodija, kas pielīp, un arī, nu, viss atkarīgs, kā tu noaranžē šo skaņdarbu. Arī soundtrackā ļoti filmām ļoti, ļoti svarīga mūzika, nebūtu mūzikas, jā, kādreiz bija laika, kad mēmēs kino bija ļoti populārs un nejošs, tagad varbūt šeit arī kaut ko parāda, bet mūzika ir ļoti svarīga nozīme filmām tīpaši, lai viņas arī aiziet tālāk. Redz, cik skaisti savijās mūzika. Tāpēc arī aicina, uz kino aicina arī dziedātājs, un Jennifer Lopez viena no tām dziedātājām, kas man ļoti patīk arī kā aktrise. Kino raidījums Stopkadrs. Stopkadrs. Es pagāru. Nē, visu kārtībā, vienkārši ar mērķi, lai Ilze vairāk nejautā, lai nu jā, tas ir izvēkojamies, nopaļamies, bet nē, labi, ka tev tik daudz, ko teikt, tu tik daudz, un tad domāju, o, jāsaka arī par kīro. Nē. Mums ir pļāpu rīks, mums ir tieši ar to viņš tāds. Nē, vajag labi. Tu runāt, ko grib. Nē, nevajag tā teikt, savādāju. Jā, mums daudz. Jā, un tev nevajag tā teikt.
kad stāvoklī bija gājusi filmā, tu tā kā laikam noteikti izvēlējies rūpīgi, ko skatīties. Zin kā, nē, es vajag, vienkārši es nenormāls garstāvokļa cilvēks. Tad es jā, kaut kā pēc garstāvokļa, parasti vienmēr, ka ietu forumus, vienmēr es iečipoju kaut kādas filmas, ko tu tagad jaunās, ko piedāvā. Man bija tāds ļoti interesanta situācija, ka man piedzīja meitiņa, tas jau kopā bija bērna tēva, un es nebiju ilgi ļoti bijusi, kad pusi gadu kino teātros, un viņš ar tevi aizējām. Mēs viņš man aizēdā uz filmas, pirms tam neuzjautāju, paļaudamies, ka būs okei, es pīto zāļu. Oi. Džino, fakti, es atcerēšos visu mūžu vienkārši. Es mēģinu tādā spiecijā. Nē, tādās jau labs fakts. Nu jā, fakts bija tās, ka pašās es atcerēju šitā, un tas bija, nu, kaļāk no tās filmas, jā. Tiešām jau vairāk neskaties, nekas, es pat neuzdarīju tos aiziet, jo es nevaru iedomāties kāpēc. Nē, tagad pagājušas laiks nostījos visas sešas daļas, tāpēc, ka es sapratu, ja tu skaties viņu kā kaut kādu vardarbisku filmu, protams, bet tas message tajā filmā ir tas, ka tev ir iespēja izvēlēties, ka tev nav tikai tam cilvēkam jādara pāri, bet tu vari kopā ar viņu kaut kādu no pirkstu nogriezt, bet tu vari kopā ar tiem cilvēkiem izdzīvot. Bet tas message bija tas, tam režisēram, ka vari tu pastāvēt, vari tu dzīvot, bet tev nav obligāti jānodalīt savus draugus, nu, kas tu kopā var dzīvot. Wow. Es tā uztvēru, pēc tā, kas izlasīja recenziju, un točiem tā viņš bija domājis. Jo pirmais visiem uzreiz šķiet, ka tu vardarbīgas, ja tu tikai tās emocijas sakaupinājums domāts un viss, bet ja tur ir... Varbūt plus ir tas, ka man bija iespējā 2006. Gadā filmēties Roland Kalīna filmā Rūkties Rīnas Latvijā. Jā, es izlasīju. Un varbūt arī tas man... Jūs redzēju visu to backup, kas notiek, vai ne? Kā tas filmēšana notiek, kā tur tas viss tiek pasniegts. Un līdz ar to, ka es pabīju mēnešus divus tajā filmēšanas laukumā, kad es skatos filmu, es viņu cenšos skatīties tā kā uzņemšanas momenti. Nevis kā vēl produktu, jā. Un tas brīžiem, kur traucē īstenībā. Kinoraidījums Stopkadrs. Jā, bet runājot par gadalaikiem, par to, ka pavasaris tikko kā ir aizgājis un atnākusi vasara, tad noteikti visām sievietēm un arī mums visām trijām tas ir aktuāli. Nu, proti... Drēbes. Jā, protams. Protams, vai ne? Mēs ieskaidrām ar smiekliem un ar prieku par to, ka šajā raidījumā, tāpat kā visos citos, mums ir draugi. Veikals Yes. Wow. Mm-hmm. Un to var redzēt gan video versijā, kas mums ir uzvilks, gan arī cenšamies foto mākslā ietērt un parādīt, cik tomēr interesantas un dažādas ir drēbes, kuras pieejamas veikalā Yes. Tieši tā, nāc uz veikalu Yes, jo tieši šobrīd tur ir gan maxi, gan mini. Jā, garie midi. Platēti. Svārki, īsās kleitiņas, pantalonu bikses, kuras šobrīd mums ar Ilzi ir ūdurā. Un puķaini džinsi, kuri arī ir mūsu garderobē. Tas ir superveikals Yes, Aspazīs bulvārī 32. Kinoraidījums Stopkadrs. Jā, neko darīt, laiks dara savu, mums ir pēdējā finiša taisne šajā kinoreidījumā Stopkadrs. Man vienmēr ir skumīgi šajos brīžos, lai gan es zinu, ka pagājušajā nedēļā. Arī ļoti priecīgi. Tieši tā, jo mēs tiksimies vēlreiz atkal. Cita lieta ar citu viesi, bet... Bet mēs tas nenolicis, ka mēs tiksimies uz ielas, piemēram, kādā kino. Vai nākošais trešdien, piemēram, Lāmaņa ielā 32, kur mēs varam filmu skatīties jauno Little Miss Sunshine. Lieliskam cilvēkam Lienai Šomasai. Liene, protams, pirms mēs tev teiksim, o, ļoti milzīgu paldies. Jautājums tev. Jā. Kāda ir tava dzīves formula, jo tev acis dzirdseļo? Un mēs gribam zināt, kā. Kāpēc? Dzīves formula? Vai grūti tā pateikt? Šķiet, kas tas, kas viss sākās to, ka cilvēkam pašam sev vajag sakārtot. Ja cilvēks nav sev iekšē sakārtojis, tad arī nekas nemirdzēs un nekas arī neveiksies. Jāsāk no sevis un līdz ar to arī tie draugi apkārt, kas tev ietekmē ļoti. Un šajā gadījumā mans pats galvenais ietekmēmots laikam ir tas mans bērns. Un tas, ko es daru, tas viss kopā tādā vienā lielā katlā ir, ja, un tas ir nevis liels, bet ļoti svarīgas mazas lietas, kas veido šo lielo tā kā atbalstu punktu, un cilvēks var būt dzīvespriecīgs un smaidīgs. Ja. Ai, cik skaisti. Super, mēs tev šobrīd teiksim to milzīgo. Paldies, ka atradi laiku, paldies, ka atnāci. Man bija ļoti patiesās prieks šo svētdienas rītu pavadīt pie jums šo stundu nepilno, lai gan gribas vēl parunāt, bet laiks ir laiks. Meitenes, es jums novēlēju, šis raidījums vismaz vēl kāds 20 gadus, un 20 gadu jubilējā mēs tiekamies, ja un parunājam, atskatāmies, kā mums ir gājis šodien 2012. Gadā, lai jums veiksmīga vasara arī jums, radio klausītāji, un Jāņa tuvojās līgo, gan jau arī kādi Jāņa filmi noteikti jums Stopkadrā būs, un
Jā, paldies, ka jūs klausījāties. Man bija liels patiesi prieks būt šeit jums kopā. Liena, sirsniņas paldies arī tev, jā. Un noteikti mēs arī apusē ar Ilzi vēlam, lai tev ir šī vasara radoša un panākumiem bagāta. Paldies. Nu ko, bet mēs gan tiekamies jau pēc nedēļas šai pašā laikā, šai pašā vietā. Proti, atgādinām tevo, ka kinoraidījums Stopkadrs ir ne tikai radio ēterā, bet arī televīzijā, telekanālā ProSimts TV. Katru trešdienas vakaru 22:30 un svētdienās 22:30. Tiekamies pēc nedēļas. Tā bija Ilze Kļaviņa. Diana Saule. Un Liene Šomasē. A very key.